Šīs ir pieci. Tā ir taisnība, ka ir ceturtdiena, ir 6. augusts, nu jau ir nedaudz pāri 6. vakarā un studijā ir Jānis un Niks, mūsu jaunie sporta eksperti. Labvakar, puiši, kā jums vasarā? Karsti, karsti. Labvakar, vasarā, jā, viss kā vasarā, beidzot visi čīkstētāji, kā saka, dabūja to vasaru, man viss kārtībā. Augusts un vasara ir beidzot sākusies. Pirmais vasarīgais radio rings, vai ne? Tāds pavisam vasarīgs tiešām šovakar. Varētu teikt, ka šī gada vasara ir tā kā tāds slinks students, kurš visu atliek uz pēdējo mēnesi. Ļoti labi. Piekrīt. Par ko raidījumā šovakar? Parunāsim, kā parasti, par top 5 nedēļas notikumiem. Diskutablā jautājuma gan šoreiz nebūs, bet diskutablā jautājuma vietā mums būs saruna ar, var teikt, topošo Pludmales volejbola leģendu Jāni Šmēdiņu. Tāpat aprunāsim nedēļas nominācijas, izrunāsim derības, apskatīsimies derību rezultātu, kā arī painformēsim par notikumiem, kam būs jāseko. Un ko, lecam iekšā ar top 5? Lecam. Top 5 notikumi sportā. Tātad sākam mūsu top 5 ar mūsu pirmā nedēļas notikumu. Edgars Meņģelis kļūst par Eiropas čempionu kvadriciklos. Pagājušajā nedēļā Igaunijas pilsētā Kiviolī norisinājās Eiropas čempionāta kvadricikliem 5. posms, kurā mūsu sportists plūca uzvaras laurus. Tieši šajā posmā arī tika noskaidrots, kad viņam pietiek ar šo uzvaru, lai izcīnītu uzvaru arī visā kopvērtējumā. Pēdējais posms šosezon norisināsies Ķeguma zelta zirga trasē jau šajā nedēļas nogalē un ar pašu Edgaru mēs varēsim runāt šīs dienas aktuālajā intervijā. Šodien viņš pie mums ir ciemos un mēs aicinām viņam uzdot jautājumus @5LV Twitter kontā vai arī rakstot uz 20205500 un labākā jautājuma autors tiks pie biļetēm uz motokrosa posmu Ķegumā, kā arī fanu kreklu. Un piebildīšu, ka arī uz līme tiks visam klāt kreklam un biļetēm un atgādināšu, ka var rakstīt izziņus 20205500. Otrs notikums mūsu skatījumā ir U18 puišu basketbola izlases Eiropas čempionāts tiek noslēgts ar 10. vietu. Attiecīgi pēdējā spēlē par 9. vietu Latvijas izlase gan zaudēja Krievijas izlasei ar rezultātu 68-69. Jāpiebilst, ka šīs spēles laikā Latvijas izlase atspēlējās no 13 punktu deficīta. Rezultatīvākais spēlētājs šajā spēlē bija Krūmiņš, tāpat jāizceļ arī Zoriks ne tikai šajā spēlē, bet visā čempionātā. Attiecīgi pēdējā spēlē viņš guva 13 punktus un atdeva 9 rezultatīvas piespēles. Ja runājam arī kopsumā par šo čempionātu, tad vēlos izcelt arī, var teikt, apskaužamo Vernera Koha precizitāti un vispār ļoti atzīstami sevi pierādīja un jau Twitterī jau mēļo par dažādas baumas, kur šis spēlētājs nonāks tālāk un jāpiebilst, kad Koks ir arī dabūjis ielūgumu uz All-Star spēli un vēl vēlos pateikt, ka arī Kristers Zoriks parādīja priekš savam vecumam attiecīgi tas, ka viņš izlasē bija gados jaunāks, viņš parādīja ļoti nobriedušu spēlētāju sniegumu. Jā, vien noteikti, ka arī pēdējā spēlē pietrūk mums Koks, tieši koks, tā. Koks, kurš guva savainojumu. Ja runājam arī par trūkumiem, tad visa čempionāta laikā pietrūka arī auguma centimetru, kas arī spēlē lielu lomu. Garais gals, diemžēl, mums nebija tas labākais. Tad mums trešais nedēļas notikums ir Pauls Jonas, kurš izcīnīs 2. vietu Beļģijas Grand Prix posmā un pārņems vadību sezonas kopvērtējumā. Beļģijas posmā viņš spēja apsteigt Britu Anstiju. Un šosezon vēl palikuši mums ir 4 posmi, nākamais no tiem paredzēts 23. augustā Itālijā. Un sezonas kopvērtējumā Jonas tagad tuvāko sekotā Slovēnu Gasjeru apsteidz par 4 punktiem. Ceturtais notikums ir Latvijas sieviešu tenisistes. Klusi ir, var teikt, gūšas lielāku popularitāti jau kā vīriešu tenis Latvijā. Un attiecīgi ir jāizceļ gan Anastasija Sevastovas iekļūšana Florianopolisas International turnīra pusfinālā, kā arī Aļona Ostapenko iekļūšana finālā Sobotas attiecīgi ITF turnīrā. Aļona Ostapenko pēdējā spēlē
nespēja uzvarēt Sobotas finālā, kur attiecīgi ar 6-3, 5-7-2-6 zaudēja Čehijas sportistei Petrai Cetkovskai. Jāpiebilst, ka šīs sportisti atrodas VTA rangā 227. Vietā. Kā arī runājot par šo spēli, ir jāpiemina tas, ka Ļona, ja parasti viņa atspēlējas, var teikt, no breika pārsvariem un ja setiem zaudē, tad šoreiz viņai bija pašai ļoti labas iespējas uzvarēt spēli, jo attiecīgi viņai bija gan seta, gan arī breika pārsvars otrajā setā, bet diemžēl šis breiks tika zaudēts un arī visa spēle tika zaudēta. Ja runājam par Anastasiju Sevastovu, tad viņa zaudēja Brazīlijā, attiecīgi pusfinālā zaudēja, kur attiecīgi zaudēja vietējai sportistei Telijānai Pereirai, kurā arī atrodas ranga augstāk 78. Vietā un jāpiebilst, ka šī Brazīlijas sportiste arī visu turnīru uzvarēja. Anastasija šajā spēlē attiecīgi zaudēja šai sportistei ar 3-6, 5-7. Un kā piektais mūsu notikums ir Jāņš Mētiņa un Aleksandrs Samoilovs ar jums Eiropas čempionātā pludmales volejbolā, kur viņi finālā divos setos ar 25-18, 21-18 svinēja uzvaru par Itāļu pāri Ranieri un Karambulu. Un tagad pēc divām sudram medaļām, divas fināls pēc kārtas zaudēja 13. un 14. Gadā, ir beidzot izdevies izcīnīt zeltu. Un mēs esam arī sazvanījuši mūsu jauno Eiropas čempionu Jāņš Mētiņu. Sveiks, Jāni, vai mūs dzirdi? Jā, čau, jā. Sveiks, apsveicam noteikti no 5LV kolektīva visu ar iegūto Eiropas čempionu titulu. Kādas aplausas, jā. Kādas sajūtas pēc Eiropas čempionu titulu izcīnīšanas vai emocijas jau ir norimušas? Jā, nu emocijas bija daudz un lielas, jo ja tiešām, kā jūs teicāt, bija divi iepriekšējie gadi, kad mums īsti neizdevās, it kā mums bija labs rezultāts, bet nedaudz pietrūkli zeltam, tā kā tagad esam ļoti priecīgi, un tomēr otrā vieta nav tituls, otrā vieta ir otrā vieta, un tagad beidzot mums ir tas tituls nosaukums Eiropas čempions, tā kā patīkams sajūta. Kā nosvinējāt, vai kā kārtīgi latvieši, vai tomēr sezonas vidū neatļāvāties lielas svinības? Jā, nu es personīgi ar diviem dzērieniem, tā kā vakri vakariņu galvas, tā kā pavisam mierīgi, jo nākamā dienā mums jau bija jābrauc mājās, jā. Jātiekās ar žurnālistiem, ar visiem, tā kā nu nevarēja būt aiztumpušām acīm, tā kā nākamā pirmā otrkārt mums vēl bija agri jāceļās četros, tā nākamā mums bija jāceļās, tā kā arī pavisam mierīgi, var teikt, jā. Būt gājuši, tad mēs laicīgi jau būs bijuši mājās. Skaidrs. Jā, nu tu esi savācis tagad arī visu medaļu komplektu Eiropas čempionātās 10. Gadā ar pļāviņu un tagad arī esi dabūjis zeltu un sudrabu. Jā, tā kā... protams, kad bišķiņ, tās medaļas ir... jā, man ir trīs medaļas un man ir divi sudrabi, tā kā komplekts ir un tagad ir uzdevums... Mājās pie sekcijas stāvēs tagad trīs dažādi kalvu medaļas. Nu, īstenībā jāatrod, ja man kaut kāds medaļas vēl bija ir kuldīgā pie mammas mājās un kāds man ir savās mājās, tā kā man kopā es visu vēl neesmu salicis, tā kā būs jāsameklē un jāsaliek. Man vēl vien bronzas medaļa ir zāles volejbola arī Eiropas. Jā. Tas ir ar klubu vairāk. Ar Vācijā, kad es spēlēju, tad man ir 5 citkā, bet nu pusmalē 4, jā. Un kā ar motivāciju tālāk, ņemot vairāk, ka pilns komplekts medaļa ir būs, nebūs grūtāk motivēties tagad uz to Eiropas čempionātu nākamajā gadā? Tieši uz Eiropas čempionātu? Jā. Es domāju, ka nē, jo vienmēr apetīt rodas zādot, tā kā vienmēr atradīs kaut kādu mērķi, kur atkal uzstādīt sev, piemēram, nulai vai otrais zārts vai trešais. Tas ir, nu es nezinu, sportistam tā nav problēma, un tu vienmēr gribi būt pašā augšā, tā kā es domāju, kad nākamgad mēs tāpat cīnīsimies par atkal čempionu titulu, bet nu sportā jau paredzēt un neko nevar, tā kā būs, tā būs, tā kā. Tagad mērķis ir aizstāvēt titulu. Jā, prieksismas, ka mums vismaz viena zelta medaļa ir tieši Eiropas čempionāta finālā, tā kā tas jau ir daudz. Jā, un kādu plānu tev šajā sezonā, ja vēl kādu svarīgu turnīru priekšā? Nu, turnīri, mums tagad visi ir turnīri svarīgi, jo man bija trauma, mēs nespēlējām, var teikt, mēnesi, pusotru mēnesi, tā kā
pazaudējām četras vai piecas lielos turnīrus, kur varēja labas punktus dabūt, tā ka tagad mums ir jābrauc, mēs tagad nākamā sadēļas nogalē braucam uz Ameriku. Jā. Un Amerikā, nu vēl ir palikuši divi Grand Slam posmi, viens Amerikā un viens Polijā, uz tiem mēs braucam, un pēc tam mums jābrauc uz visiem Open posmiem, jo... Cītīgi jāvāc punktu olimpiādēji, jā? Jā, tieši tādi, mums vajag pietiekam daudz punktu olimpiādēji, un sezona būs gara, un diezgan tāda nepatīkam priekš, teiksim tā, priekš nākamās sezonas, jo tā sezona mums beigsies decembrī, pēdējais posms ir decembrī, tā kā tu būs dienasvētki, un nebūs tas periods, atpūtas periods tik ilgs kā iepriekš, jo pagaidīt mēs beidzām sezonu kaut kādu oktobra sākumā, tā kā tas atkal atstās kaut kāds zināms seks arī uz nākamo sezonu, bet nu, ja mums mērķis ir Rio, tad mums ir jādara viss, lai mēs tiktu uz to Rio, tā kā... Tā ir, jā. Cīnīsimies. Labi, Jānis, paldies, ka painformēji pa savām emocijām, par pašu čempionātu un pa saviem turpmākajiem mērķiem. Vēlreiz apsveiksim tevi, ka nesi to Latvijas, ar Aleksandru kopā to Latvijas vārdu ļoti atzīstam un novēlēsim arī turpmāk, ka visos turnīros mums to zelta kalumu Latvijā vest mājās. Jā, paldies. Nu, visos es jau uzreiz pateik, ka būs ļoti grūti, bet, nu, centīsimies, protams. Tieši tā, to arī tev novēlam. Paldies, Jāni. Paldies. Jā, labi. Visu labu. Visu labu. Jā, painformēsim par to, ka šo pie mums ciemos aktuāla intervija ir nu jau Eiropas čempions kvadracikliem Edgars Menģelis. Sveicināts, Edgars. Sveicināti. Kāds sajūts ir pēc Eiropas čempiona titula izcīnīšanas? Nē, nu viennozīmīgi labas sajūtas, ja tu, nu, es gāju uz to mērķi 7 gadus un tad tas izdevies beidzot un arī ne tā vienkārši bija diezgan nervozs nedēļas nogalē un jā, nu gandar jums liels un labs darbs, kas padarīts. Kādas izmaiņas tev ir dzīvē notikušas? Nu šobrīd jau nekādas ir jāgatavojās ķegumam, viena nedēļa starpā ir bijusi, jo pat īsti nepaspēja atiet no tā visa, nu to iekšā tajā visā es un neko, strādāju priekš nākošā posma, lai mājās var parādīt labu sniegumu. Minēji 7 gadus, nu tu tāds jauns džeks izskaties, bet 7 gadus principā gāja jau šo mērķi, jā? Nu principā es, kad sāku braukt vispār kvadraciklu, man jau bija skaidrs, ko es apmēram gribu. Nu pirmie gadi, labi, varbūt tas nelikās tik reāli, pēc otrā gada jau jūtu, kad man tie rezultāti ir ļoti labi un pašam tas viss ļoti labi tā viegli iet un padodās, un tad es... Sapratu, nu jā, tas ir jāizdēt, tas ir tāds pirmais solis, kur finišēšu un tad domāšu kaut ko citu. Cik sezonas tieši Eiropas čempionātā jau piedalījies, vai nu jau visas 7 sanāk, ka tu nu, sākumā, protams, brauc citās klasēs, un, bet pēc tam, cik tieši ilgi Eiropas čempionātā tu startē? Pirmo sacensību aizvadīju 2010. Gadā, jo tad man palika 16 gadi, kad vispār tev ir atļauts braukt. Jā. Īstais vecums un ļoti labi atrādīja sevi. Uzreizām tiku jau tur pavērās iespējas uz Itāliju paaicināja, radās jauni sponsori arī, kas kaut kādā veidā uzreizām to līmeni pacēla un viss tas braukšana palika daudz labāka. Un jā, no 2010. Gada bija pirmās sacensības un nākošajā gadā jau sāk aizdīt pilno sezonu. Kā ir kvadriciklos no 16 gadiem laišu trasē, bet tu trenēties var pirms to noteikti? Nu, oficiālās sacensībās ir no 16 gadi, ne, Eiropas čempionātā no 16. Latvijas čempionātā man zināms, ka no 15 ir, un tā kā es vēl biju jauns, es braucu iesācējos, it kā es braucu saviem 14 gadiem, un viss it kā bija okei. Kādēļ tieši motosports un tieši kvadracikli, kas bija tie motivatori, kāpēc tieši pievērsies tam? Bērnībā apkārt dzīvoju vidē, kur tehnika apkārt bija gan mašīnas, autokross visādas, un cross motocikla, un bija arī pagastā tur, kuras uzauga bērnībā, bija vietējais braucējs labs, Mareks Lauros tāds Latvijas čempionātā brauc, un tad viss tajā dzīvojot iekšā kaut kā sāka vilkt uz to visu, nu, kad vai kaut ko, un bet agrā bērnībā man patiesībā bija bail no tiem solo motocikliem, es nezinu, kāpēc. Un tad es biju izdomājis, es pat nezināju, kas tāds īsti ir kvadracikls, es biju izdomājis, es gribu tādu, viņš liekas stabils, tās vidām drošāks mazlietiņu, un pēc tam laikam ejot, pieturējos pie tās domas visu laiku, un neatgāju no viņas, un tad tētim pabakstīja vienu dienu, ka vajag uz 10 gadu dzimšanas dienu dabūju pirmo, pēc tam teica, ka vajag bišķiņ labāk, tas jau bija jau viss jau noārdīts, un nopirk labāk, un brālis paņēma aizbrauc uz trasu, un izbrauc saprati, ka ir baigā labā štēlē, aizbrauc pabraukt sacensībām, un tad viņš sāka braukt sacensībās, braukāja līdzi,
un tā tajā visā tā ievilkās. Un tā viss aizgāja. Nebija doma par blakusvāģi, jo, kā zinām, Latvija ir, varētu teikt, blakusvāģi tāda liela valsts. Mums ir Sērģis, ir Asmeni, mums ir Stupils, vairāk tādi. Patiesībā, kad es sāku braukt ar Asmenis, tieši braucis blakus, ne, bet kvadraciklos Asmenis tieši bija sācis braukt. Un tad diezgan labi gadi bija Latvijas, es uzskatu Latvijas motokrosam kvadracikliem tieši. Un man tas viss bija par rokai, viss to redzēju, no tā viss iedvesmojos. Okay, bija arī, kad pagāja tie 2-3 gadi, un mūsu tās sacensības tomēr notiek kopā gan blakusvaģiem, gan solo motociklēm. Vienā brīdī likās dīlēm, mūsu tomēr uz tā solo motociklē jākāp virsū, bet tad nāc apskaidrība, ka nu, bišķiņ jau pavēl tas būs. Un... Sanāca pacīkstēties ar pašu Rasmanu trasē? Vai? Jā, pat sanāca viņu uzvarēt, un patiesībā pirmajā jau gadā, kad es pats mazliet tādu Latvijā uztaisīju tādu pašam par šoku, pirmā sezona man bija, es nevarēju, man liekas, ka startēt, bet mēs tur mazliet viņu tā acis piemiedzot, to droši vien es nevajadzētu teikt, bet es tad tiku pie starta bomja, brālis bija nokritis, un es biju iesācējos tajā gadā startēju, man palaida lielajā klasē, ka Baltijas čempionāts, kur brauc visi Baltijas stiprākie braucēji, tā skaitā Rasmans, un bija ok, veiksmes sakritības, bet nocīnījos līdz galam un izcīnīju otro vietu, un tas bija tāds diezgan vēsturisks, ne, bet nu, liels notikums, jo Latvijā neesi tik jauns, nebija tāda līmeņa sacensībās tik labi nobraucis. Jā, tieši Rasmanē tajā sacensībās vienē. Jā. Kādas vispār galvenās atšķirības starp sporta un nu, savu ielas kvadraciklu, cik var teikt ielas, bet nu, parasto kvadraciklu tieši jauda ziņā vai ir citas īpatnības? Pašam ir hobija kāda. Pats nodarbojies kaut ko. O, sporta ziņā? Jā. Ir daudz hobiju sporta, basketbolu nodarbojies daudz. Kaut kāda tehniskai riteņa vai kaut kas. O, hobijs, nezinu, velosipēdu braukt man, tas ir tāds hobijs. Nu, okay, varbūt nesanāks īsti pastāstīt, bet nu, tā atšķirība ir nu, mežonīga liela, nu, tur ir, lai tu brauktu. Okay, pirmo soļu tu kaut kāds var izdarīt ar to ielas kvadraciklu. Nu, tas ir ielas kvadraciklus arī, kādu mēs saprotam, viņiem ir vairāk veidi, ir viens, kas vairāk pa mežu domāts braukt, viens, kas vairāk tāds mazliet kalniem smilšainām vietām, ar kuru var braukt arī trasē, ar tiem, kas ir domāti mežu un pa mežu braukt, nu, tie ir tikai pa mežu domāti braukt. Man personīgi ir iegādājoties kvadraciklu, viņu izārda, visu noliek pa malām, tad izdomā, kas der, kas neder, ko vajag jaunu, ko vajag uzlabot un saliek kopā vispār citu motociklu palielam. Labi, Edgara, turpināsim mūsu sarunu pēc ziņa pauzes. Atgādināsim, ka mums kopā ir nu jau Eiropas čempions kvadracikliem Edgars Meņģelis. Un atgādināsim, ka arī klausītāji var uzdot jautājumus Edgaram Twitterī un arī rakstot uz pieci Twitter konta SMS pieci. Mašīnu. Jā, SMS mašīnu un labākā jautājuma autors tiks pie biļetēm uz motokrasu un fanu krēkla. Jā, gaidām no klausītājiem jautājums mūsu jaunajam čempionam Edgaram Meņģelim 20205500 Twitterī at 5LV. Atgādināsim, ka aktuāla intervija šodien mums kopā ir nu jau Eiropas čempions kvadraciklu sportā Edgars Meņģelis. Nu, un Edgars ļoti populārs izskatās pēc mūsu iesūtītajām izziņām un tvītiem. Pirmais jautājums Edgaram, vai tu, kad sāki braukt Eiropas čempionātā, vai tev bija doma, ka tik ātri kļūsi par čempionu un kādi plāni nākotnē varbūt doties uz tālo ASV, izmēģināt savus spēkus tur? Sākumā runājot par to Eiropas čempionu, tad vai tik ātri domāju, ka būšu? Nu, patiesībā es pat cerēju, ka būšu ātrāk. Es jau tā kā biju gatavies, ka varētu iepriekšējā gadā to izdarīt un mazliet nesavānāts. Un uz Ameriku, kad braukt, droši vien jābeidz no sākuma skolu, lai kaut kur braukt tālāk. Un tad arī pēc tam no 2 gadu droši vien nekur nebraukšu. Ok, nākamais jautājums. Vai kādreiz ir gadījies ar kvadraciklu kaut kur iesaisties pēdiņās? Vai tas ir transporta līdzeklis, ar kuru var tikt cauri visam? Ne, ir gadījies iesaistīt. Nu, pastāsti īsi, kas tas bija? Sacensībās jau bieži vien, kad mums ir smilšainas trasi, tīpaši Holandē, un kad pēc blakusvaģiem viņi izdzen to savu vienu lielo risi, tādu ļoti lielu, un tad mēs braucam kaut kādā iepazīšanās aplī, viegli brauc, pats īsti nenolās to trasi, un tad ir, kad sanāk iestikt mazliet. Nu, ok, un tad ir jautājums atkal par avāriju. Kādas ir sajūtas avārijas brīdī ar kvadracikli, un vai pats esi spējīgs pēc tam uzlikt viņu uz visiem četriem? Nu, gluži to pavārī nevar nosaukt, tas jau tāds kritiens ir un sajūts, nu, nav patīkams, nu, nekas jau tāds iepriecinošs nav, un par to nu, cenšos nedomāt un cenšos izvairīties no tā, protams, maksimāli. Bet dabū atpakaļ pats, jā? Protams, jā, viņi var apgāzt apakaļ, viņš nav tik smags arī, viņi tādā ziņā var pacelt nolikt, pārvietot, nav tik traki. Ok. Kādas ir bijušas visaizraujošākās un jautrākās sacensības? Nu, tagad man tik tā uz ātru atbildēt grūti ir droši vien, aizraujošas sacensības bija pagājušajā nedēļā ļoti jautrākās, nu,
jautrākās, man liekas, pagājušajā gadā Saldo man ļoti patikās, kad es ar kvadraciklu piedalījos VIP konkursā, tas bija tāds arī atmiņā. Jautrākās vēl priekšā ķegumā, varbūt. Jā, droši vien, jā. Tad vēl ir jautājums, vai esi pārbaudījis savu izturību, cik ilgi vari nobraukt bez apstājas trasē? Kāds ir rezultāts? Kamēr benzīns beigsies? Nē, esmu to mēģinājis. Patiesībā man ir tāds viens treniņa laiks, kur braucu, bet pēc divām nedēļām, nu, pēc ķeguma vēl 20 nogales vēlāk, startēšu 12 stundas sacensībās. Mēs esam trīs braucēji, kas tur startēsim tā kā vienā komandā. Un tad tur es varēšu pārbaudīt, cik ilgi var nobraukt. Runājot par fiziskajām īpašībām, izturībā ir arī ir tā, kas ir visvairāk jātrenē. Nu, tavā sporta veidā, jā? Nu, droši vien jāmāk braukt, tas ir viens, bet ja tev nav izturība, nu, tad tu arī nepabrauksi tos 30 minūšu braucienus visus tādā tempā, kādā tu var varbūt nobraukt. Un par to fizisko izturību jau runājot, vispār, man liekas, vienalga, ko tu nodarbojies, varbūt tur, nezinu, šau kaut vai gods, nu, tā ir, šau, tāpatās, tā ir galvenā bāze, un viņi ir vajadzīgi. Nu. Jā. Vai esi kādreiz izmantojis savu kvadraciklu slavu, lai nocapētu meiteni? Nu, izvizinājies. Nē, nu tā, es baigi, nē, es baigi bravūrīgais to, ka re, kur es braucu tagad beigais vecēs, tad es tā cenšos baigi low profile ieturēt, kāds vajadzīgs. Ok. Te ir tāds ezotērisks jautājums. Kā tev šķiet, kāda profesija tev varēja būt iepriekšējā dzīvē? Nu, interesants jautājums, jo man jau pašam liekas, ka es varētu, varbūt nebūtu skvadraciklis tik daudz ieli iekritis sirdī, tad jebkuru lietu praktiski varētu attīstīt, kaut kā iemīlēt, un es tāds, nu, grūti pateikt, smags jautājums. Aizrautīgs cilvēks esi. Aizrautīgs cilvēks. Labi. Tad ieteikumus gaida mūsu klausītāji no tevis, kā produktīvi pavadīt vasaru? Kā produktīvi, droši vien pirmkārt nesēdēt pie televizora mājās, iet ārā, skriet lēkt, smieties, satikt draugus, iet peldēt, sauļoties un arī to pašu lietu, kad mums ir vēsais laiks izbaudīt, nebaigi mīst un viss kārtībā. Vasara būs pilna. Principā nos no modernajām tehnoloģijām visāk sakot, vai ne? Un laik vēra vēra. Arī mazliet viņas arī var līdz visā robežā. Nu, ar robežā, vai ne? Robežā. Pievēršamies Twitter jautājumiem. Meitene Zeltene at Stirna Arnita jautā, vai meitenes var nodarboties ar šo sporta veidu? Ir meitenes, kas nodarbojās. Nu, nezinu, nu, var nodarboties, ir nodarbojās arī diezgan labi, nodarbojās. Vai ir kādas meiteņas sacensības ar Eiropas čempionātos? Ir meiteņas klasē sevišķi, kur brauc divas meiteņas, manuprāt. Un viena jau diezgan ilgi brauc, ilgāk pat manīm. Tā kā, nu, var nodarboties, ja grib, bet... Divu meiteņu konkurencē, tur grūti palikt pēdējā. Nu, jā, bet tāpatās raksturi vajag mazliet, lai tur saņemtos un braukt. Nolasīsim vēl vienu jautājumu no mūsu klausītājiem. Aigars Liepa vaicā. Ja uztaisīsi divu cīņu, viens aplis ar kvadru, viens ar bagiju, tad divu apļu summā labāks būtu laiks tev vai tavam brālim Kasparam? Nu, tagad jau ir jāsāk domāt, kādu trasu mēs izvēlamies atkarīgi. Nu, ir lecieni, nav lecieni, cik tie lecieni lieli, daudz. Nu, ja vienkārši palīdzi, nu, un tā trasa kā bagija brauc, nu, tad es domāju, ka bagijas noteikti ielikt, bet ja tur sāktos lecieni, to bagija viņas nevarēs izpildīt tik ātri. Tā kā nu, tas ņemsim piemēru Bauskas autokrosa trasa, kurš, nu, reāli, kam būtu ātrāks laiks? Bagijiem noteikti. Bagijas, jā. Un ķegumā? Nu, ķegumā atkal man noteikti. Jā. Tāpēc bagīja pat nemaz neizbraukt nemaz to trasu. Nu, labi, noslēgsim ar vienu jautājumu. Vai tev sanāk kāds laiks arī grāmatām? Jā, protams, sanāk tas laiks. It īpaši, tā, kad tu ceļo brauc uz kādiem Francijas posmiem, kad es brauc, tad grāmata ir viens no tiem līdzekļiem, kas tev vislabāk var nodarbināt un to laiku noņemt. Un tād, nu. Tad tu neesi video spēlētājs. Esmu arī video spēlētājs, bet okay. Nu gan. Nu forši. Nu redz, kā mūsu klausītāji vispār ļoti, ļoti interesējās ļoti par Edgaru. Paldies par jautājumiem mūsu klausītājiem. Un vēl pāris jautājumi no mums pašiem. Par Latvijas sacensību un sportistu līmeni pret Eiropas līmeni. Mums ir augsts kopsumā vai tāds pa vidām? Mums ir ok līmenis, es uzskatu, nav slikts, ir ok, lai sākt braukt, nu kaut vai tas jau, ka es braucu Latvijas čempionātā ar dažās sacensībās un to var atbraukt un redzēt, kā ir tas līmenis, kāds ir jāsniedz, lai būtu ātrākais Eiropā, tā kā ir arī čaļi, kas brauc no muguras un skatās un brauc arī daudz gadus arī braukuši un ir ok. Un cik populārs tā ir Latvijā kvadraciklu sports, cik aktīvi man tā braucē ir? Tas jau man jums ir jāpaprast no vienas puses, tā kā esat dzirdējuši, redzējuši, tik arī ir, nu. Nekas jau baigi populārs nav, es cenšos tagad mazliet to parādīt visiem, kāds izskatās ar kvadraciklu un kā vispār ar viņu var pabraukt, ja ļoti vēlās pabraukt. Es tagad izcīnījis Eiropas čempionu titulu, un kādi tev mērķis par nākotnē, ko tu vēlies sasniegt? Sasniegt, nu,
pirmais jau droši vien ir to profesionālo garu dabūt tajā sportā, ka tu vari tikai to domāt un tikai to nodarboties un arī dzīvot no tā. Tas tagad šobrīd tāds tuvākais mērķis, un tad jau, ja to tu sakārto, tad, nu, tad jau vairs nav variants labākais pasaulē, tas jau ir tas, ko jāiet. Labi, Edgar, paldies par interesantajām atbildēm, gan mums, gan skatītāju jautājumiem. Tagad jautāsim, nu, kurš tev šķita visinteresantākais jautājums no skatītāju uzdotajiem? Kuram mums būtu jāiedot balva tās biļetes uz ķegumu? Bija par meiteni uz kvadraciklā, bija jautājums. Bija par sacensību ar brāli uz bagi. Brālis, jā, bija grāmatas, ko atminos. Ezotēriskais jautājums. Ezotēriskais jautājums bija. Kas bija ezotēriskais jautājums? Par ko? Otru dzīvi. Ja tu būtu, kas tu būtu bijis iepriekšējā dzīvē? Kuram tu būtu tāds, kas bija visinteresantākais, kurš tev paliek atmiņā? Tā jau grūti liekas, visi ir pelnījuši. Un. Bet tomēr grūti, tāpat kā grūti. Sacensībās viens ir uzvarētājs, citi ir tālāk. Nu, kuram tu došu to uzvaru? Tas jautājums, kurš man vairāk patikās laikam, kurā es iedzinājos ar te atbildē, bija būs. No. Mēs varam ar saviem favorītiem palīdzēt, varbūt Edgaram. Es nosaucu savus, man likās par brāli interesanti. Man arī likās par brāli. Jā, tas ir tāds dziļu domu, manuprāt, jautājums. Par meiteni bija interesants. Jautājums likās, viņš nav īsti salīdzinošs. No par meiteni bija interesants, par grāvi bija interesants jautājums, starp citu arī. Lai būtu tas jautājums par meiteni. Par meiteni, jā. Par meiteni tas, vai var nocapēt meiteni. Jo tāpēc es arī pēc tam atbildot jautājumu atcerējos, kad patiesībā, kad sāku braukt ar kvadraciklu, tad likās, ok, sākuši tagad braukt sacensībās, būšu tur lielāks kaut kāds vecis, varēšu meitenes dabūt un tā, bet tagad viss nav aktuāli. Protams. Labi, tad klausītājs, kura telefona numurs sākas ar 28668, ir laimējis. Ko vēlreiz atgādinē, Džeki? Atgādinām biļetes uz šodien noteikušo ķēgumu posmu, kā arī fanu kreklu un arī uzlīmi, jā. Mēs sakām paldies Edgaram. Paldies Edgaram, novēlām, lai viņš turpina pirmkārt popularizēt šo sporta veidu. Spodrināt Latvijas vārdu. Un kā iepriekš runājām par volejbolu, tad tikai Eiropas čempionātu ir grūtāk, bet tagad titulu tev būs grūtāk nosargāt nekā izcīnīt, bet es ceru, ka tu nosargāsi vēl vairākus gadus šo titulu. Paldies tev, Edgar, ieradies. Paldies. Medaļu laiks. Pirmo medaļu mēs saucam pa nedēļas pārsteigumu pozitīvo šajā gadījumā, un tas ir riteņbraucēja Gatas Smukuļa izcīnītā trešā vieta Polijā, kura pie reizes, var teikt, viņš nošāva vairāk uz aķus vienu šāvienu, un attiecīgi nodrošina Latvijai vietu olimpiskajās spēlēs riteņbraukšanā, kā arī pasaules čempionātā, un attiecīgi Gatis pēc lieliska darba atrāviena izcīnījā trešā vietu un pirmos divus World Tour punktus Latvijai kopš 2011. gada. Kā mums otrā nominācija nedēļas dominants, mēs piečinām Jānim Šmeļņam, Aleksandram Samolam, kas uzvarēja pilnīgi visus mačus Eiropas čempionātā, un sešos no septiņiem mačiem viņi savus pretinieks apspēlēja ar 2-0, kā arī divas reizes viņi pieveica Itāļus, kurš viņi uzvarēja gan grupu turnīrā ar 2-0, gan arī finālā spēlē ar 2-0. Nedēļas kosmos mūsu skatījumā ir jaunizveidotās FIBA Eirocup līgas brīnumainā darbība, tā var teikt. Attiecīgi šī līga pirmkārt neizceļas ar dažādām interesantām komandām sastāvā izceļas, un otrā lieta tādi nesmukumi notika ar Lietuvas komandu Prienai, ka komanda jau principā sēž uz lidmašīnā uz turnīra izlozi, un ar trešajām personām tiek uzzināts, ka komanda principā šajā turnīrā tomēr nepiedalās. Ja? Un uzskatu priekš tādas organizācijas kā FIBA, tas ir liels nesmukums, ka netiek komandai paziņots, ka komanda tiek atskaitīta, bet komanda uzzina vispār citas personas. Tā kā var teikt, liels fuj FIBA. Nedēļas patriotisms, to piešķiram Artūram Irbem par izteikumiem par PSRS hokeja izlasi, kā atceramies 1989. un 1990. gadā Latvijas hokeja vārdsargs Artūrs Irbi kopā ar PSRS izlasi ieguva pasaules čempionāta zeltu, bet kā Irbe atzīst, viņam nebija liela prieka spēlēt šajā izlasē, un viņš īpaši nepārdzīvoja, ja PSRS izlase nācās piedzīvot zaudējumu. Ne no sportiskā viedokļa, bet saistībā tieši ar valsti un karogu, kad tā izlase uzvarēja un spēlēja PSRS himnu. Arturam nebija nekāda gandarījuma. Reiz viņš runāja par telefonu, kāds izlases cilvēks aizrādīja jārunā krieviski, lai viss saprot. Arturs atbildēja, ka ar savu ģimeni krieviski nerunās. Lūk, mūsu nedēļas patriotisms Arturam Irbem. Super tas. Nedēļas atklājums un var teikt arī solis uz priekšu. Miķelis Lībietis aizvedā labu future turnīru vietā, jo tepat Lielupē, un pirmkārt jāuzsver tas, ka viņš uzvarēja turnīra pirmo numuru Lietuvieti, kurš ir augstāk stipri rangā, un arī šis spētais labos turnīros piedalījies Challenger līmenī, un tagad jau
Miķelis šodien iekļuva pat turnīra pusfinālā un attiecīgi ar ATP punkti ir izcīnīti un katrā ziņā Miķelim ļoti veiksmīgs turnīrs. Es varu sadarīt, ka... Tātad pagājušajā nedēļā mēs ar Niku sadarījām, vai pludmales volejbols iekļūs četrniekā Eiropas čempionātā pludmales volejbolā. Niks teica, ka neiekļūs, es teicu, ka iekļūs, un redz, kā man izrādījās šoreiz taisnība. Smagi kļūdījos, jā, diezgan smagi, un viņi pat uzvarēja Eiropas čempionātu. Un šonedēļ mūsu derības ir, vai Latvijas basketbola izlase izcīnīs abas uzvaras gaidāmajās nedēļas nogales spēlēs. Tātad jau rīt mēs tiekamies ar Poliju un svētdien ar Sloveniju, un es šoreiz teikšu, ka jā, izcīnīs abas uzvaras. Es vairāk atkal tādu skeptisku aci visam skatos un teikšu, ka nē. Nu tad mēs varam sadarēt tagad, jā. Sadarām. Līgumus var pārsist. Paldies. Ir, jā. Un jāpiebilst arī tas, ka mēneša zaudētājs ko darīs. Mēneša zaudētājs pildies ļoti fiziski smagu vingrinājumu, un tas būs atmuguriski turp atpakaļ tiks pārskriets vanšu tilts. Un tas viss tiks nofilmēts, un arī šajā gadījumā laikapstākļi vienalga kādi būs, šī darbība tiks darīta. Jā, un tad vēl jāapstāst par to, kas nākamajā nedēļā mums aktuāls gaidāms. Jāpiemin ir ekstrēmo sporta veidu festivāls Ghetto Games Ventspilī, kur ir pulcēti ļoti labi sportisti un, kā arī Raimunds izteicies, šogad ir uzsvars tieši likts uz ekstrēmiem sporta veidiem un arī sportisti, kas piedalīsies, Nils Jansons izsakās, ka turnīrs ka šis pasākums būs tiešām wow. Kā jau pieminēja arī Latvijas vīriešu basketbola izlasē aizvadījis divas pārbaudes spēles ar Poliju un Sloveniju. Un noteikti ir jāuzsver motocross ķegumā, kur arī mums viens laimīgais klausītājs dabūja biļetes. Mēs arī viņu sazināsimies, tā kā sekosim arī motocrossa gaitām, kā arī mūsu viesim, kā Edgaram Meņģelim veicās. Un cerēsim, ka viņš noslēgs Eiropas čempionātu uzvaru. Tieši tā. Paldies Jāni, paldies Nik, tiekamies gan Ventspilī, gan basketbolā un tad arī nākamnedēļa radio ēterā Radio Rings. Šodien ir beidzies. Čau! Čau! Tu klausies 5LV!